Gājienam uz veikalu, darbu vai kādu citu ikdienā nepieciešamu vietu ir jābūt vienkāršam un paveicamam ikvienam. Nepārdomāti ēku un vides pielāgojumi vai to trūkums var kļūt par nepārvaramu šķērsli daudziem. Tādēļ jārūpējas, lai piekļūstamības risinājumi atvieglotu cilvēku ikdienu. Piemēram, cilvēkiem ar invaliditāti ir nepieciešama platāka autostāvvieta, lai kāpjot ārā no automašīnas varētu pilnībā atvērt durvis un pārvietoties uz riteņkrēslu. Norādēm uz stāvvietas piederību ir jābūt viegli saskatāmām un nepārprotamām. Uzbrauktuvei no stāvvietas uz ietvi jābūt lēzenai un to savienojuma vietā nedrīkst būt šķēršļi. Gājēju celiņi, kas aprīkoti ar vizuāliem un taktiliem elementiem, kā arī kontrastējošas apmales un virsmas segums, atvieglo ceļa atrašanu nevien cilvēkiem ar redzes traucējumiem, bet arī palīdz ikvienam ikdienas steigā nepaklupt. Izvietojot pandusus un uzbrauktuves, jāņem vērā, ka tie ir jāaprīko ar neslīdošu segumu, kas palīdz pārvarēt slīpumu un mazina traumu risku. Lai uzbrauktuvi varētu droši un ērti lietot, tās slīpums šķērsvirzienā nedrīkst pārsniegt attiecību 1:20, jeb 5%. Uzbrauktuvei drošības nolūkos visā tās garumā jābūt vismaz 10 cm augstām apmalēm. Ja uzbrauktuves slīpums ir lielāks par 4% un līmeņu starpība lielāka par 20 cm, abās pusēs ir nepieciešams uzstādīt margas ar rokturiem divos augstumos – 70 cm augstumā cilvēkiem riteņkrēslos, kuri izmanto zemāko margas rokturi, un 110 cm augstumā pārējiem. Margas kalpo kā papildu drošība pret nokrišanu un ir atbalsts cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Galvenajai ieejai ir jābūt pasargātai no lietus, sniega un vēja, lai nodrošinātu komfortu ikvienam ienācējam. Zvanam pie ieejas durvīm jāatrodas tā, lai tas ir sasniedzams ikvienam. Tam ir jābūt viegli pamanāmam, un uzraksts taktilā formā palīdzēs cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Lai iekļūšana telpās būtu ērta visiem, ir jāņem vērā arī durvju uzstādīšanas nosacījumi. Piemēram, jo mazāka atvēršanas slodze, jo ērtāk ir noturēt durvis, iekļūstot vai izkļūstot no telpas. Vismaz 90 grādu durvju atvēršanas leņķis un automātiskā aizvēršanās 15 sekundžu laikā ļauj ikvienam bez steigas iekļūt telpā. Cilvēks riteņkrēslā novērtēs horizontāli izvietotu garanu papildu rokturi, kas palīdzēs aizvērt durvis. Lietojot privātās telpas, liels atvieglojums cilvēkiem ar vāju satvērienu ir viegli pagriežami un pietiekoši lieli durvju slēdži, ko var satvert ar visu plaukstu. Būtiski, lai durvju vai durvju ailes krāsa kontrastē ar sienu krāsojumu, jo tas ļauj ikvienam ātri pamanīt durvju atrašanās vietu. Pirms un pēc durvīm jāparedz brīvs laukums vismaz 150 cm diametrā. Mazāka vieta neļaus manevrēt un padarīs durvis nepiekļūstamas cilvēkiem riteņkrēslos. Pārvietošanos ēkā jānodrošina bez sliekšņiem. Ja sliekšņi tomēr ir, tiem jābūt ne augstāk kā 2 cm virs grīdas līmeņa un nopaļotiem. Publiskās telpās pie durvīm jāuzstāda informatīvas plāksnes acu augstumā. Informācijai uz tām jābūt kontrastējošai, ar lieliem burtiem vai zīmēm, taiskaitā taktilā veidā vai braila rakstā, kas īpaši nodar cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Gaitenīgi ar sienām ierīkoti atbalsta rokturi kontrastējošā krāsā palīdz tos viegli pamanīt un izmantot cilvēkiem ar kustību un redzes traucējumiem. Labs piekļūstamības risinājums ir dažādas krāsas grīdas klājums un ģeometriskas formas. Abi var palīdzēt cilvēkiem ar uztveres traucējumiem saprast virzienu uz dažāda pielietojuma telpām. Liela, caurspīdīga stikla siena ir neredzams šķērslis nevien cilvēkiem ar redzes traucējumiem, bet arī citiem apmeklētājiem, jo steigā tā var būt nepamanāma. Viegli uztverams marķējums vismaz 3 līmeņos ļauj izvairīties no negadījumiem un traumām. Savstarpēji kontrastējoši elementi, durvis, sienas, grīdas palīdzēs viegli uztvert un atrast evakuācijas ceļus. Svarīgi atcerēties, ka arī ugunsdrošības pogai un ugunsdzēšanas līdzekļiem jāatrodas visiem piekļūstamā augstumā. Ugunsdrošības avārijas paziņojumam jābūt gan audiālam, gan vizuālam, kas palīdzēs ātri norientēties un nokļūt drošībā. Izvirzītas margas un reliefa virsma pirms kāpnēm signalizē par pirmā un pēdējā pakāpiena atrašanās vietu. Margām pie kāpnēm jābūt 110 cm augstumā, kas ikvienam būs drošs balsts un neļaus tām pārkrist pāri. Nopaļoti margu gali palīdz mazināt mikrotraumu risku. Margas, kas ir garākas par pirmo un pēdējo pakāpienu, sniedz papildus atbalstu kāpjot uz pirmā pakāpiena. Taktilā veidā vai braila rakstā uz margām izvietota informācija par attiecīgo stāvu palīdz norientēties cilvēkiem ar redzes traucējumiem.
Ievērojot bērnu drošību, īpaši svarīgi, lai caur margām nevarētu izspraukties. Trepju pakāpieniem ir jābūt vienmērīgiem, lai uz tiem var nostāties ar pilnu pēdu. Citādi tas ievērojami apgrūtina pārvietošanos. Dažāda augstuma pakāpieni apgrūtina to uztveri, savukārt pārlieku gluda trepju virsma var būt slidena, radot traumu risku. Piemērots lifta kabīnes izmērs padara liftu pieejamu arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Lifta vadības panelim jāatrodas tādā augstumā, lai tas būtu viegli sasniedzams ikvienam. Svarīgi, lai lifta pogas būtu taktilas vai ar braila rakstu. Skaņas signāli, tā skaitā balss ieraksts, kas ziņo par lifta atrašanās vietu, palīdzēs izmantot liftu ikvienam, īpaši cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Lifta spogulis vai virsma, kas kalpo kā spogulis, atvieglo izkļūšanu no lifta cilvēkam riteņkrēslā. Sanitārajās telpās ir svarīgs dažādu priekšmetu izvietojums. Izlietnē ir jābūt piekļūstamā augstumā un telpai zem tās maksimāli brīvai. Labierīcības telpās izvietotajiem priekšmetiem, kā piemēram ziepju turētājam, spogulim, roku žāvētājam, ir jābūt viegli sasniedzamā augstumā. Sanitārajās telpās pie klozetpoda jāparedz brīva vieta manevriem. Nolaižami roku balsti palīdz tos droši satvert, uz tiem atbalstīties un aizlocīt brīdī, kad tie vairs nav nepieciešami vai traucē. Ir jāparedz vismaz 2 palīdzības pogas, aukla un apkalpojošajam personālam pamanāms gaismas indikators. Ja cilvēks nokrīt un viņam ir nepieciešama palīdzība, aukla vai poga, kas ir tuvāk grīdai, var būt vienīgais veids, kā izsaukt palīdzību. Virs sanitārajām telpām ierīkots automātiskais apgaismojums, kas norāda, vai telpa ir aizņemta, ļauj izvairīties no nevajadzīgiem pārpratumiem. Atbalsta rokturi atvieglos dušas izmantošanu. Tie ir īpaši nepieciešami cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Dušas grīdai ir jābūt pēc iespējas mazākā vienmērīgā slīpumā un bez sliekšņiem, lai to var ērti izmantot cilvēki riteņkrēslā. Ērti lietojams dušas sēdeklis padara dušas telpu pieejamu ikvienam. Papildus būvnormatīvos noteiktajiem ir iespējami arī citi risinājumi, kas atvieglo ikdienu cilvēkiem ar invaliditāti. Piemēram, ekrāns vai tāfele ar regulējamu augstumu, viegli pielāgojami darba galdi un plaukti. Ar vides un informācijas piekļūstamības prasībām cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, kā arī labās prakses piemēru vadlīnijām, var iepazīties Labklājības ministrijas mājaslapā sadaļā Horizontālais princips, vienlīdzība, iekļaušana, nediskriminācija un pamattiesību ievērošana. Materiālu sagatavot palīdzēja Invalīdu un viņu draugu apvienība Apeirons un Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācija Sustento.